Kopš liktenīgās sestdienas, kad Esteras ģimenes mājās iebrāzās Hamas kaujinieki, viņa aizvien nav saņēmusi nekādas ziņas par savu dēlu un mazdēlu. Viņi ienāca mūsu mājās ar spēku. Viņi sašāva logus, ielauzās, ievainoja mana dēlu un nolaupīja viņa ģimeni. Mana sirds ir ļoti satraukta, bet es negribu zaudēt cerību. Hamas sagrābuši un Gazā paslēpuši līdz 150 ķilnieku, ko piedraudējuši nogalināt, ja Izraela turpinās Gazu bombardēt. Gan Izraela, gan starptautiskā sabiedrība pieprasījusi grupējumu ķilniekus nekavējoties atbrīvot. Centienos izreķināties ar teroristiem, Izraela turpina apšaudīt Gazu no gaisa. Nemitīgā bombardēšana daudzas apkaimes pārvērtusi gruvešos. Jūs gan jau esat redzējuši video, kur redzat sabrūka mēkas, kas izskatās pēc civilajām. Es gribu pateikt, tie ir leģitīmi militārie mērķi. Kāpēc? Jo Hamas visus savus birojus un mītnes izvietojuši virszemē, civilo ēkās. Tik lieli gļēvuļi viņi ir. Gaza atrodas humanitārās krīzes priekšā. Tas vienīgajai elektrostacijai beigusies degviela un kopš Izraela liegusi piegādes, tūkstošiem iedzīvotāju palikuši bez elektrības un pārtikas. ANO paziņojusi, ka gūti skaidri pierādījumi tam, ka šajā konfliktā pastrādāti kara noziegumi. Organizācijā norāda, ka Hamas slepkavības un ķilnieku sagrābšana ir nepieļaujama. Savukārt Izraēlas lēmums par Gazas atstāšanu bez ūdens, pārtikas un elektrības ir kolektīvs sots, kas noved pie civiliedzīvotāju upuriem. Ēģipte, kura ir robeža ar Gazu, sarunās ar ANO meklē veidus, kā palīdzēt tur mītošajiem civiliedzīvotājiem. Tikmēr Izraela Gazas tuvumā mobilizējusi 300 tūkstošus rezervistu. Izraelai ar vien 9 miljoniem iedzīvotāju. Šī ir vērienīga līmeņa mobilizācija, kas liecina par to, ka valsts gatava jebkādam scenārijam. Tā saņēmusi arī pirmo munīcijas sūtījumu no ASV, kuru gatava likt lietā. Ja sāksies sauzemes karš, kas manuprāt ir ļoti ticam, jo Izraela vēlas nodrošināt ķilnieku atbrīvošanu, kur vidū, kā arī upuru vidū starp citu, ir vismaz 14 valstu pilsoņi, kas klasificējas kā starptautiskais terorisms. Ja Izraela ies Gazā, Hezbollah var sākt iesaistīties no ziemeļiem, un tas var atvērt otro fronti no Libānas un varbūt no Sīrijas. Tāpēc šāda eskalācija var būt ļoti bīstama. Amerikāņu izlūku sākotnējie secinājumi liecina, ka Irāna nav bijusi tieši iesaistīta Hamas vērienīgajā uzbrukumā, tomēr norāda, ka Irānas ilgstošais atbalsts grupējumam ar ieročiem un finansējumu nenoliedzami palīdzējis operācijas plānošanā. Paula Markusa, Latvijas televīzija.